Nu jau tradicionāli vasarā dziedātājs Andris Ērglis atkal iepriecina savu talanta cienītājus ar pozitīvu dziesmu par mīlestību un attiecībām. Dziesmas nosaukums Tu un turpmākajās minūtēs ar Andri Ērgli aprunāsimies šeit studijā, līdzās arī ģitārists Jānis Čubaras. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā vasara, jā. Kā vasara, tāds vasaras, vasarīgs noskaņojums jā, mums visiem. Jā, skaisti kadri vasarīgi arī foniņā mums. Kā iegriezusies tas vasaras ritens? Vasariņa iegriezusies tā, ka es pat esmu saaukstējis mazliet un pat brīnos par to, kā tas ir tā gadījies, bet tas nozīmē to, ka tā vasariņa iegriezusies tā diezgan traki, un man tad ļoti liels prieks ir par jauno dziesmu, jūs jau viņu pieminējāt, ar nosaukumu Tu, kurā arī starp citu lielu artavu ir izdarījis arī Jānis Čubars. Kurš ir. Tiešām. Jā, tiešām, jā. Un šī jau nav pirmā sadarbība mums ar Jāni. Šī jau ir jau kaut kāda otrā vai trešā. Un manuprāt, ka šis darbs ir izdevies ārkārtīgi lielisks, arī pateicoties Mārtiņa Kantēra brīnišķīgam tekstam, ko Mārtiņš uzrakstīja. Un jāsaka tā, ka šī dziesma jau manā galvā skanēja jau pirms 5 gadiem, bet nekad nebija tās situācijas vajadzīgās, kad šo dziesmu tā kā, nu, tad nebija laika, tad atkal kaut kas traucēja, tad vēl kaut kas, un tad, nu, nāca kārtējā vasara, kā jau, nu, jau šī jau ir trešā vasara, ka jūnija beigās, jūlija sākumā, Andris Ērglis izdod kādu jaunu darbu. Mārtiņa Kantēra teksts bija īstais. O, jā, es domāju, ka Mārtiņš trāpīja pilnīgi desmitniekā, jo tad, kad es Mārtiņam stāstīju šo vīziju, ko es gribētu dzirdēt šajā dziesmā, Mārtiņš viņu gandrīz perfekti nolasīja. Un, nu, jāsaka tā, nu, dziesmā jau, protams, ir stāsts par šo skaisto laimīgo mīlestību. Tas arī redzams arī šajā video klipā, kur piedalās divi, nu, ārkārtīgi skaisti jauni cilvēki, kas tikko ir iemīlējušies. Es nezinu, ko tas trešais tur dara. Kaut kur iemaldījies tur, bet jā, nu, bet es gribu teikt, ka šī dziesma, šo dziesmu var dzirdēt arī par tām mīlestībām, kuru varbūt divu vīriešu sieviešu attiecībā iestājas kaut kāda rutīna, dzīvojot jau kādu ilgāku periodu, un par šo mīlestību varbūt viņi ir aizmirsušies. Bet šī dziesma būtu tāds stiltiņš atkal atpakaļ, lai mēs saprastu, ka hei, tā taču esi tu, vai tas esi tu. Tāpēc arī tur ir tas trešais viedējs, lai tiem jaunajiem var pabrīdināt un pačukstēt, ka tādi brīži būs un tas ir normāli. Jā, viskā dzīvē. Ko vispār varētu vēlēt tiem, kam vasara sirdī un šāds mīlestības pilns noskaņojums? Nu, ko es varu vēlēt vasarā? Nu, vasarā baudīt sauli, baudīt šo skaisto laiku. Tagad, starp citu, ir arī liepas sāk ziedēt. Ak, šaus, tikko bija liepā, ja jau sajūtu šo liepu smaržu. Protams, kāzu laiks. Vasara ir tas lielākais kāzu laiks. Un pats tas interesantākais šai visā, tad, kad mēs filmējam šo klipu, šis jaunais pāris, viņi arī iesturēs augustā laulības ostā. Un par lielu pārsteigumu viņi man paziņoja to, ka šī būs viņu pirmā dziesma. Tas man ārkārtīgi glaimoja. Vienmēr cekot tiem, kam vēl nav ideju, pie kā tad dejot pirmo jā, droši, kāzu deju, lūdzu dziesma, piedāvājumā. Jā, mēs gribam dzirdēt arī šajā rītā. Nu ko? Jāni. Aiziet. Atkal rīts, klusai ziedos piepildīts, gan jau drīz, tuvāk nāks un apraudzīs, kāds noglāstīs. Tad ziedus maršu smažu dzīs. Nāc man līdz, te zilo ziedos debesis, skriet mums liek, līdz pazudis, būs apvārsis līdz pusnaktī. Tu manā balsī ieklausies, tā esi tu. Esi tu, tavā tuvumā. Viens tavs pieskāriens, salpai palīdz aizrauties. Tu, esi tu, tavā tuvumā. Viens tavs pieskāriens, salpai palīdz aizrauties. Atkal rīts, jaunas steigas piebildīts, tajā tu smaidam lietu pagaidīt un noglāstīt. Pirms dzimstu ziedu jūrā,
Nāc man līdz, te zilo ziedos debesīs. Skriet mums liek, līdz pazudīs būs apāsis līdz pusnaktī. Tu manā tavā ieklausies. Tā esi tu, esi tu. Tavā tuvumā viens tavs pieskariens, tas sāpai palīdz aizrauties. Tu esi tu, tavā tuvumā viens tavs pieskariens. Ejies per zibens mūsu ilgam un pazūd nakts, ko paši sildā. Tas nevar palikt mirkli ilgāk, jā. Tā esi tu, esi tu, tavā tuvumā viens tavs pieskāriens. Tā esi tu, esi tu, tavā tuvumā viens tavs pieskāriens. Tas sāpai palīdz aizrauties. Esi tu, tavā tuvumā viens tavs pieskāriens, tas sāpai palīdz aizrauties. Nu ko, lai tās kāzu kleitas plīvo un lai dieži dziesmi skan. Lai viss noteikti. Paldies, Andris Ērglis, Jānis Čubars šorīt pie mums.